Gluži vai lamatas autovadītājiem tā varētu raksturot kādu ielu pašā Rīgas centrā. Vairāki autovadītāji saskārušies ar situāciju, ka braucot pa ielu garām Rīgas centrāla tirgumu, vēlāk saņēmuši sodu par neatļautu stāvēšanu. Un šo sodu viņi uzskata par absurdu un nepamatotu. Situācijas risināšanā iesaistījušies patērētāju tiesību aizstāvi un arī teritorijas iznomātājs Rīgas nāmi. Turpina Zanda Ozola Balode. Centrāla tirgus iela pašā Rīgas centrā. Vienā pusē autoosta pilsētas kanāls, otrā Rīgas centrāla tirgus. Ceļazīme rāda, ka pa šo ielu jābrauc ar ātrumu 20 km/h. Tepat blakus arī autostāvvieta, kur uzrauga video novērošanas sistēmu. Lai gan visšķiet vienkārši un saprotami, braukšana pa šo ielu radījusi nepatīkamas situācijas daudziem autovadītājiem. Īpaši tiem, kuri iekļuvuši sastrēgumā. Tajā reizē es vienkārši braucu sauru un stāvēju sastrēgumā. Viņi man atsūtījuši pa to dienu ir sodi, jo viņiem ir uzskata, ja tu esi vairāk kā 10 minūtes šī zonā, viņi uzreiz kompjuters vai sistēma automātiski izraksta sodu. Jurim ir 6 sodi šajā teritorijā, kurus viņš ir apstrīdējis. Līdzīgi arī Jeļena pastkastē saņēmusi soda kvīti par neapmaksātu stāvēšanu. Taču arī viņa norāda, ka pa šo ielu ir braukusi, nevis stāvējusi. Pēc bildes var redzēt, ka es braucu. Protams, es piezvanīju uz šo kompāniju un es viņiem paprasīju, lai viņi ievada manas mašīnas numuru un apskatās, vai ir sods. Viņi apskaties, jā, sods ir par neapmaksāto autostāvvietu. Es saku, varat, jūs lūdzu attaisīt vaļā bildes, lai jūs varētu redzēt, kas tur notiek. Viņi attaisīja bildes, es saku, jūs redzēt, ka mana mašīna brauc. Jeļena norāda, ka uzņēmuma darbinieces neesot solījušas soda atcelšanu vien to, ka nezināmā laika periodā situāciju izskatīšo tehniķi, līdzīgi arī Jurim. Uzņēmums Parka eksperts šodien panorāmai rakstiskā vēstulē norāda, ka šāda situācija radusies tehniskā aprīkojuma kļūdas dēļ. Tagad kļūda esot novērsta. Tiesa komunikācija ar sodītajiem autovadītājiem ir eskalējusies, tā notikusi vairāku nedēļu garumā. Tāpēc pārbaudi uzsācis Patērētāju tiesību aizsardzības centrs, lai noskaidrotu, vai uzņēmums nav rīkojies negodprātīgi. Šogad mēs esam saņēmuši 6 iesniegumus un snieguši gandrīz 50 konsultācijas. Bet jāatzīst, ka tiešām šis konsultācijas skaits ir īpaši pieaudzis burtiski pēdējo pat nedēļu laikā. Tiesības turmākos 5 gadus apsaimniekot Centrāla tirgus ielas stāvvietas teritoriju parka eksperti ieguva šī gada sākumā. Tā norādas jā Rīgas nāmi, kuri arī saņēmuši lielu skaitu sūdzību un sapratuši, ka no šādas apsaimniekošanas sāk ciest Rīgas Centrāla tirgus. Mēs esam uzaicinājuši nomnieks uz pārnām. Nomnieks sniegs detalizēt skaidrojumu, kā šī situācija ir izveidojusies un kā ko darīs, lai turpmāk tādu nebūtu. Bet katrā ziņā normāli tas nav un arī mums ir pamats satraukumā. Tikmēr reaģējot uz plašsaziņas līdzekļu interesi, šodien vēlā pēcpusdienā Rīgas centrāla tirgus izplatīja ziņu, ka ar uzņēmumu ir panākta vienošanās, ka nepilnības ar nepamatotu sodu izrakstīšanu tikšot novērstas, arī nepamatot izrakstītie sodi tikšot anulēti. Zanda Ozola Balode, Viktorija Puškele, Otto Nivo, Žepickis, Latvijas televīzija.